Cik dažāda var būt zinātnes nozīme sabiedrībā un cilvēku ikdienā? Par to šodien sprieda daudzu nozaru zinātnieki gan no Latvijas, gan arī diasporas. Rīgā Gaismas pilī šodien tika atklāts 5. Pasaules latviešu zinātnieku kongress. Tā būs arī iespēja zinātniekiem savstarpēji iepazīties un dibināt sadarbību. Vairāk Vītis Ānstrates sižetā. Latviešu zinātnieki no Latvijas, Bēļģijas, Amerikas Savienotajām valstīm, Zviedrijas un vēl citām zemēm šodien pulcējās Rīgā, zinātnē veltīta kongresa atklāšanā. Viena no tēmām, kas caurvīs šī gada pasākumus, ir zinātnes ietekme sabiedrībā, akcentējot to, ko dara zinātnieki. Bez tā kongress ir arī iespēja satikties pētniekiem no visas pasaules un dibināt kontaktus. Zinātnē ir mūsu tautas gudrība un mūsu tautas spēks. Ir ļoti, ļoti svarīgi saprast, ka tas nav vēl viens patērējošais gals, tā ir mūsu pamats nākotnes labklājībai. Un tur pēdējā vieta, ko Latvija ieņem pēc pētniecības attīstības un inovāciju rādītājiem Eiropā, tā ir zādzība no mūsu nākotnes, no mūsu nākamās paudzes. Es ļoti ceru, ka šīs cerīgās pazīmes attaisnos savas cerības un mēs nezaudēsim mūsu potenciālu, jo tas finansējums vissvarīgāks ir visspēcīgākiem jauniem cilvēkiem, kad viņi izlēma, kur viņi attīstīs savus talentus. Gadiem ilgi runāts par zinātnei atvēlēto nepietiekamo finansējumu, ko akcentē atpazīstamais fiziķis Kašķējevs. Izglītības un zinātnes ministre piekrīt, ka līdz šim šī nozare bijusi nepietiekami novērtēta. Šogad vai tajā budžetā, uz kuru mēs tagad ejam, ir vēsturiski lielākais pieaugums. Zinātnē tie būs 20 miljoni. Mēs runājam gan par fundamentāliem pētījumiem, gan par bāzes finansējumu zinātnei, gan arī valsts pētījumu programmu. Ieprogrammēts jau vidēja termiņa budžetā vēl ir pieaugums zinātnei. 5. Pasaules latviešu zinātnieku kongress ļaus plašākai sabiedrībai uzzināt par aktuālo pētniecībā un kongresa kulminācija gaidām jūnija beigās. Vita Anstrede, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.